Ko mēs varam mācīties no Ukrainas civilās aviācijas aģentūras, redzot to, kas pašlaik notiek Ukrainā? Mēs uzaicinājām savu kolēģu pārstāvi trīs iemeslu dēļ. Pirmais ir, ko mēs varam mācīties, kā viņiem gāja iebrukumu un kara sākuma gadījumā, kā viņiem izdevās izdzīvot, kā viņiem saglabāt savus darbiniekus, kā viņiem saglabāt savas darba spējas, un otrs, kā viņi turpina šīs te funkcijas veikt reāli kara darbības apstākļos. Teiksim, jo arī mēs izstrādājam savus ārkārtas situācijas plānus, un tāpēc sarunām mēs tad sapratām, ka nu, tīri teorētiski tikai šeit sēžot, mieru laikā un spriedelējot, tas mūsu pasākuma plāns nebūs darboties spējīgs, nebūs kvalitatīvs. Teiksim, tas ir tad pirmais rezultāts, kur viņi dalījās ar to savu pieredzi. Mēs bijām uzaicinājuši arī nozares pārstāvs, mēs bijām citu ministri, organizāciju iestāžu pārstāvs. Interese bija ārkārtīgi liela, nācās pat īrēt speciālu telpu no Air Baltica. Tas atgriezeniskā saite no vietējiem ir ļoti pozitīvi. Cilvēks redzē, ka pierakstīja ļoti daudz moments, kas nu, normāli mums šeit miera apstākļos strādājot un dzīvojot, pat galvā nevar iešauties. Otrs ir tāds praktiskāks dabas jautājums. Mūsu aviosabiedrības nozares uzņēmumi cenšas piedāvāt darbu Ukrainas aviācijas speciālistiem. Tad ir pašā laikā Eiropā licencētam personālam ir stingras prasības, kas ir jānodrošina, mums ir jāpārliecinās, ka tās tiek izpildītas. Un tad šeit mēs tad izrunājām tos momentus un konkrētas jau sakaru veidus un līnijas noprecizējām, lai turpmāk tā informācijas apmaiņa notiek mums raitāka. Un trešais jau tā skatoties varbūt uz nākotnes perspektīvām, kad kas karš beigsies, būs viņiem sava nozares darbība jāatjauno. Šobrīd personāli viņi zaudē, ir personāls, kas netiek nodarbināts, zaudē kvalifikāciju. Un tad mēs tad centāmies noskaidrot, kas ir tās vajadzības, kas viņiem ir akūtas, kuras mēs varētu šeit palīdzēt atrisināt, kaut vai ļaujot pastrādāt cilvēkiem, apmācīt viņus tā, lai tad, kad tas karš beidzās un jāsāk strādāt, viņam ir pieejams kvalifikāts personāls, kas tos vispār spēja realizēt. Teiksim, nu, tas tāds jautājums, pie kā mēs vēl turpināsim tad strādāt, gaidīsim, kādas ir tās viņa konkrētās vēlmes, ko es vēl varētu aicināt arī pārējās līdzīgās iestādes organizācijas uzņēmumus, kā esam mēs, arī līdzīgā veidā mēģināt sakontaktēt, sazināties ar partneru organizācijām, kas ir Ukrainā, un līdzīgi, mēģināt tad viņiem mācīties to, kā viņi izdzīvo kara apstākļos, un attiecīgi varbūt skatīties, kā var palīdzēt viņiem.